Čau visiem, te Aneta, un šīs dienas video es jums parādīšu, kā uztaisīt šādu te ļoti foršu praktisku kastīti no tā, kas jums jau ir mājās. No papīra maisiņiem, patiesībā mums visiem tagad ļoti daudz mājās sakrājas papīra maisiņi, dažādi sūtījumi pienāk. Un šo video arī sponsorē barbor.lv, jo arī viņi savus sūtījumus turpmāk piegādās tikai papīra maisiņos. Jej! Tā ir tāda zaļāka domāšana, tādā ziņā, ka, protams, tā no plasmas, mēs nepiesaurījam atkal vēl dabu ar plasmas, neradam jaunu plasmasu. Bet, protams, ka arī papīra maisiņiem ir sava pēda, viņi arī atstāja savu, vai ne, pēdu uz pasaules viņu ražošanu, patērē resursus. Līdz ar to, nu, ideālāk variantā būtu tā kā trīs reizes, ja aizmanto viens maisiņš, lai viņš tā kā atstrādātu savu nākšanu pasaulē, vai ne? Bet, jebkurā gadījumā, mums citreiz mājās stāv šie tie maisiņi daudz vietas aizņem, un trūkst ideja, ko ar viņiem iesākt, vairāk ienāk varbūt nekā iziet vai kaut kā tā. Un es esmu sagatavojusi šo te pamācību, kā uztaisīt šo te ļoti vienkāršo groziņu. Tam būs vajadzīgi 4 papīra maisiņi. Pati to taisīju šoreiz pirmo reizi. Tā kā jūs kopā ar mani varēsiet mācīties, es pati izmēģināju pirmo reizi. Un es domāju, ka ja man sanāca pirmo reizi šī tik normāli, tad tev arī noteikti sanāks. Tā kā noteikti turpini skatīties, un video beigās tu redzēs arī vēl citas idejas, kuras es iepriekš sagatavojis kopā ar barbor.lv, dažādas mājai noderīgas lietas, kas arī būs no papīra maisiņiem. Tā kā būsim kaut nedaudz dabai draudzīgāk, man liels prieks, ka barbor ir pārgājuši uz papīra maisiņiem, un tad jau skaties un priecājies! Sāk ar to, ka maisiņam noņem rokturs un attais vaļā apakšu. Tad es to samērīju vienādās strēmelēs. Es nezinu, ka pēc šoreiz izdomāju mērīt collās. Man bija viena sadaļa, man bija 3 collas. Tātad lokot, viņa būs tālāk jāloka, viena daļa man būtu 1 cola. Bet tu var izvēlēties, protams, ka tie kopumā ir, piemēram, 6 cm un tad dalīt tik pa 2 cm. Bet jo lielāks vai mazāks cipers, nu, tas atkarīgs, tad būs, cik plata tev būs viena šīta pinuma līnija. Viņu tātad pēc tam es sagriežu, man nebija garais lineāls, nes kāpēc es izvēlējos vienkārši izmantot tādu kociņu, kas ir mājās, tas nodar. Un tāpat tās arī flīzi, uz kuras griezt vienkārši mājās stāvē, tā kā noteikti var vienmēr atrast kaut kā radošu, kā izpausties un ko izmantot mājās. Un tad šīs te sloksnes, kas ir sagrieztas, tādas viņas izskatās, jāatrod vietiņu, kur šis te maisiņš sākotnē bija salīmēts. Un vienkārši uzmanīgi jāatplēš tajā vietā vaļā. Un tad sanāk tāda viena gara sloksne, tāda gara ķeska. Tad es atradu šos te punktiņus, kurus es atzīmēju ar izmēriem. Tātad, ja man bija 3 colas kopumā platums, tad es locīju pa vienai collai. Un locīju uzmanīgi tā visā garumā. Šeit, protams, var ņemt arī palīgā vēl kādu lineālu blakus vai kā tā. Es locīju tā patās, apmēram vienkārši skatoties, lai tas platums būtu tāds vienmērīgs. Un tad to pašu, protams, uz otru pusi. Un tad šī te sloksnīte sanāk trijās kārtās, tāda bieza un pamatīga. Nu, tāda gara. Un tā sagriež un saloka 4 maisiņus. Un šai te kastītei tev pamatiņam vajadzēs 5x7 šādas te sloksnītes. Un katru no tām tev vienkārši jāpaņem, jāpaskatās, jāpārloka vidū. Jāatrod, kur šai te sloksnītei ir vidus. Un tā arī viss šīs te 5 pārloka. Un saliek vienu otrai blakus. Tad ļoti noderīgi būs uzlikt kādu smagumu. Es izvēlējos diļu podiņu abos galos. Un viņi vienkārši palīdzēs noturēt vietā šīs te sloksnītes, kamēr tu pīsi. Un tev var bišķiņ vēl piegludināt, lai viņi pēc iespējas vienmērīgāk ir. Un jāskatās, lai viss šis te būtu centrā tie vidiņi. Un tad ņem atkal vēl vienu sloksnīti. Tad pamatiņam ir 5x7. Šis ir pirmais no 7.
un tam arī izver cauri pamīšus augšā lejā, un skatās, lai būtu pašā centrā. Visi šie te locījumi sakrīt pašā centrā. Un tad es izvēlējos izmantot vienkārši līmes simulīti, bet arī izmantot arī citu līmi, var arī vienkārši sasprost tikai papīra saspraudi. Bet kaut kā nostiprināt šos te galus vajag, jo tad noteikti būs daudz, daudz vieglāk kaut ko turpināt darīt, ja viņš būs tā stingri pievienots klāt. Un tad jau es pinu tālāk uz augšu nākamo kārtu, un, protams, turpinu vienkārši to pašu pamīšus izvelkot cauri, bet tikai pretējā virzienā. Un tagad atkal jāskatās, lai šis te centriņš būtu tā kā kopā ar visiem pārējiem centriem. Un tad nedaudz to var vēl pievilkt tuvāk klāt, lai būtu tāds stingrāks. Un tā pin kopumā trīs uz augšu līnijas un trīs uz apakšu. Un, protams, visu laiku nostiprinot, lai šis te pinums būtu tāds stingrs un kārtīgs, pievelkot pēc iespējas ciešāk klāt, jo tad viņš tāds, jā, būs tāds labāks. Kopā sanāk ir 7 rindas. 3 uz augšu, 3 apakšā un 1 pa vidu. Tad, kad viss ir sapīts, tad arī var ņemt tos podiņus jau nost un pielīmēt vēl kārtīgāk arī šīs te sloksnes stūrīšus. Un tad jau arī šis te pamatiņš ir gatavs un to griež otrādi. Svarīgi, protams, skatīties visu laiku bija, ka vienā virzienā ir šis te locījums. Tātad šeit uz iekšpusu, lai senāk, kad locītā daļa ir iekšpusē. Un tagad es noloku šīs te garās sloksnes, uztaisot šī te kastītes dibenam asu malu. Un visas šīs te maliņas vienkārši vajag kārtīgi stingri nolocīt, lai viņam veidojās šī te maliņa. Un tad jau arī var sākt pīt pirmo rindu. Es ņemu šajā reizē papīra saspraudi, pieliku klāt, lai viņš tā stingrāk turās, un tad jau sāku pīt. Pirmo reizi šo te darot, tīpaši šo te pirmo rindu, tas var likties mazliet mežonīgi, mazliet tāds hausiņš, bet nav tik traki tīpaši, ja tas nav jāfilmē, tad noteikti savā nodabā kaut kādā dīvānā vai arī pie galda, tas noteikti sanāks daudz vienkāršāk. Bet galvenais vienkārši skatīties, piemēram, lai šie te stūrīši ir ielocīti, lai viņi ir pielīmēti, sasprausti. Šis te papīra sasprauds patiesībā ļoti, ļoti palīdz visu noturēt vietā. Un, protams, ja tur vēl līma apakšā, tad viņi arī tā stingrāk var sacietēt. Un te arī vienkārši pamīšus izvelk cauri, un pirmā rinda jau ir gatava. Un vienai rindai pilnībā pietiek arī ar vienu šo te garo strēmeli. Un tad galus es vienkārši ieslēpju aiz šīs te esošās strēmeles, salīmē visu kopā, un es pastījos tā nogriezt garumu tā, lai viņš paslēpjās zem šīs te vertikālās savukārt strēmeles. Un tad šis te stūrīts ir tāds pilnīgi nemanāms. Un pirmā rinda jau arī ir gatava. Tālāk otro rindu, protams, pin vienkārši tieši tāpat, tikai pamīš šo te pīšanu pretējā virzienā. Un tā es vēlreiz stūrīt gribēju parādīt, jo man tā likās tāda vissarežģītākā daļa, bet patiesībā tur arī nav nekā sarežģīta, vienkārši smuki var ieslēpt un visu kārtīgi salīmēt. Un pat nav redzams, kurā vietā ir tas stūrītis, tas salaidums. Kārtīgi saspiest. Tā ir otrā rinda un te jau ir visas 4. Tālāk es nepinu, es negribēju dziļāku. Bet man jau ļoti apmierina šis te rezultāts. Un tagad es nogriezu šis te garās vertikālās strēmeles. Un noteikti to varēja darīt jau arī ātrāk, bet nu šoreiz tā sanāca. Un vienkārši viņas salīmēja, sasmērēja ar līmi, un tur tās smuki patiesībā viņas var ieslēpt aiz šīm te strēmelēm, kas ir atkal pinumā iekšā. Viņu vienkārši ielokot, tur var tā smuki aizbāzt garām. Un tad būs puse no tām vertikālajām strēmelēm ir tādas, kurām nav kur tā aizķerties. Tāpēc jāuztaisa maliņa. Un tam es ņēmu vienu no tām strēmelēm, kas nav tik smuka, un salīmēju gan pa vidu, gan ārpusē, un ielīmēju rūpīgi
garu maliņu groziņam iekšpusē, jo tas dos tādu bortiņu, aiz kurām tad savukārt varēs aizlocīt šīs te pārējās daļiņas, kuras citādāk nedaudz tā kā karājās gaisā. Un tad arī, protams, atkārto visu tieši to pašu, salīmē un ieslēp galiņus iekšpusē. Un viss, tad arī groziņš jau ir gatavs, un tas patiesībā bija daudz vienkāršāk un ātrāk nekā varētu likties. Šis būs ļoti foršs gan kā dekors grāmatu plauktā, gan, piemēram, kādam kancelēs precēm vai elektronikas precēm, piemēram, austiņām. Ļoti forši, manuprāt, izskatās ar tādu mājīgu pieskaņu, viss šī te dabīgā krāsa, bet viņus var arī krāsot noteikti baltu vai sarkanu, jo tu vēlies, kādā krāsā tev ir interjers, tādā krāsā viņu vēl var arī nokrāsot, bet, manuprāt, pirmai reizē sanāca ļoti ok. Un šeit arī pārējās lietas, kuras es iepriekš gatavoju kopā sadarbībā ar Barboru, un man šeit ir grāmatu vāciņi, jo arī tā smukis, tās uzreiz grāmatu plauktā, tāda dabīgā krāsā. Tad es taisīju arī tādu kladītu un piezīmu lapiņas no papīra maisiņiem, protams, groziņu, un vasarai tagad arī noderīgi ir šie te vēdeklīši, kas izskatās gan ļoti dekoratīvi, gan arī atvēsini, jo ar viņiem vēdinās. Un ārkārtīgi vienkārši uztaisām var redzēt pamācību manā Instagramā. Paldies, ka skatījies!